Veicot iknedēļas notekūdeņu monitoringu, Valsts Zinātniskā institūta bioreksperti novērojuši strauju jaunā COVID-19 omikrona izplatību daudzās Latvijas pašvaldībās. Vīrusa klātbūtnes pieaugums novērots ūdeņos Rīgā, Jūrmalā, Jelgavā, Liepājā, Ventspilī, Rēzeknē un citās pilsētās. Būtiski, ka pat tad, ja cilvēkam nav saslimšanas pazīmju, tieši šis notekūdeņu monitorings ļauj atklāt vīrusu un prognozēt slimības uzliesmojumu. Arī slimību profilakses un kontrolas centrs ziņo, ka COVID saslimšanas gadījumu skaits pieaudzis par 15%. Latvijā mums COVID nekur nav pazudis. Tā ir viena svarīga ziņa. Un kopumā ir tā situācija sekojoša, ka mums ir kādas 16 pašvaldības, kur mēs redzam šo pieaugumu tieši XBB 1.5 apakšlīnijai. Un to mums parāda notekūdeņu monitoringa dati. Mums katru nedēļu, arī katru otru nedēļu mums tiek atsvaidzināti dati, kas ir mūsu institūta mājaslapā. Un tad attiecīgi mēs mēģinām arī pēc tiem monitoringa datiem skatīties tās tendences. Un tas, kas ir svarīgi, šis jaunais XBB 1.5 variants vai apakšlīnija, viņa parādīs to, ka viņa ir ar tādu straujāku lēcienu pēdējās nedēļās pieaugusi lielā daļā pašvaldību Latvijā. Faktiski savā veidā tie mūsu notekūdeņu monitoringa dati arī apliecina to, kas parādās cilvēkiem, jo šobrīd ir saslimstība arī pieaugusi par vairāk nekā 15%. Katrā ziņā notekūdeņos mēs redzam šo pieaugumu diezgan strauju. Jā, tas atkal apliecina to, ka mums tai modrībai jābūt.